Un sveiki visiem, mēs ir FIF no laika spēlēt, un šodien mēs esam Side SMP. Urā, mēs esam Side SMP. Un kā jūs redzat, es šeit nedaudz iztīrīju, lai būtu sākuma vieta, intro, bet jā, šis ir bambuks. Te ir ļoti daudz bambuku. Es nezinu, vai tā viņas latviešu valodā sauc, vienkārši bambuks. Cerams, ka viņas tā sauc. Vismaz man tā liekas, ka viņas tā sauc. Nekas, un jā, bet es atradu šo te, un es jau pastījos, kam viņi ir vajadzīgi. Viņi aizvietos stīkus, tātad man nekad mūžā nevajadzēs vairs tērēt koku, lai uztaisītu stīkus. Es vienkārši atnāku šeit un nocirtīšu koku. Nē, bet šo te, viņi ir koki? Jā, bambuka koki, man liekas. Es vienkārši ne jau nocirtīšu, bet ar rokām iznīcināšu koku. Un tad vienkārši dabūšu mūžīgu bambuku. Jā, a.k.a. stīkus, tie ir stīki. Labi, tad es, tas nebija tāpēc, kāpēc es šeit sāku rekordot. Es šeit sāku rekordot tāpēc, kad esmu nedaudz eksplorojuši šeit, tā, tas nav baigi daudz. Bet es atradu mesa bajomu, ja? Plus, es vēl atradu, nu, reku bambūtas, tas šis domāts, forests, un es atradu kaut kādu šito vietiņu. Es gribēju vienkārši eksplorot viņu, jo es nezinu, kas tā tāda pa vietiņu ir, un es domāju, varbūt būs interesanti. Stūre. Assemble ship. Mount ship. Ir? McLaren's. Mount ship. Laikam aizgāja. Un jā, tad, redzat, kāpēc es gudrs esmu lieku tur gultu? Tāpēc, kad ir nakts, es negribu cīnīties naktī, es gribu pagulēt naktī, un tad ir diena. Un kāpēc man tā lagot sāka? Kas notiek? Kāpēc man tik sūdīgs priekš internets kļuva? Nu, labi, es pastīšos, ka tur notiek, bet jā, mēs lidojam augšā. Kas tie tādi ir? Tas ir obsidiens? Jā, tas ir obsidiens. Tur kaut kādas mājas ir, un kas tie tādi ir? Ko ir cilvēki? Halū? Vai jūs esat draudzīgi? Tas ir jautājums. Jūs negribu nevienu nogalināt. Bet ja nāksies, es to izdarīšu pagaidīt. Viņi ieslēg visi somā. Vau, cik lēns man ir connection šodien. Iron Golems šeit ir. Tas ir viļņķis kaut kāds? Es nezinu, es noparkušos šeit. Cams, ka viņi man neienīst. Apstājies. Es gan drīz nokritu jau lejā, bet jā. Tas ir kaut kāds viļņķis. Čau. Hei. Trade. Viņam ir kas interesants. Viņa tikā villageri pārveidot pret cilvēkiem. Skaidrs. Šis ir village. Es pirmo reizi tādu village redzu. Droši vien, ka jūs arī pirmo reizi redzat, ja jūs vien neesat lietojuši šo modu. Take what in knighti. Es varētu nogalināt to knighti, jo viņam ir dimanta zobens. Es gribu zināt, kas notiek, ka nostīlošu to gold bloku. Vai es varu šo gold bloku paņemt? Es nezinu, ko darīt. Cerams, ka es varu taisīt vaļā, ja nē, tad man nekārši ir pilsēti ienīts. Nē, šitā nekas nav interesants. Es negribu arī nogrūst lejā, tāpēc, ka man bail. Nogrūst cilvēkus, viņi varbūt man ienīdīs. Šis Iron Golem, jā. Bet es gribu patestēt, kā var nogrūst cilvēkus. Es meklēju, varbūt kaut kas interesants būs. Spainis. Spainis ir diezgan labs. Ok, kā tevi sauc? Nevar grūstīt pareizi cilvēku, šis no Minecraft sacējis. Bet tad es varam viņu izrakt viņam apakšu. Labi, viņš bija jauks cilvēks. Bet visam jaukam pienāk gals. Kas šitas tāds ir? Šitas ir kaut kāds... te viņi tur nabaga dzīvniekus. Man mērķis ir atbrīvot visus dzīvniekus uz šīs salas. Nākat ārā. Jūs varat būt brīvi. Tikai kritiens varētu būt diezgan tāls. Bet te ir ūdens apakšā, varat nebaidīties. Es tā kā gribētu iznīcināt visus Iron Golems un dabūt Iron Mineru, ne Ironu, bet es domāju, no tā nav jēgas. Man liekas, šitas atkal kaut kāds dungeons ir vai kaut kas tāds, bet izrādās šitas ir kaut kāds parasts village, kur ir cilvēki bailīgi. Chest, taisies vaļā. Te ir Irons un Gunpowders. Gunpowders vienīgais man ir vajadzīgs. Un Irons arī labi, kāpēc gan ne Iron vienmēr var dabūt. Labi tad, es domāju, ka šeit ir kaut kas super epic, izrādās, ka šitas ir kaut kāds Sky Village. Neko darīt tādas lietas šajā serverī ir. Bloodstone, nezinu, kas tāds ir, pastīšos pēc tam. Un es dabūju vienu prikolu, tātad, šito te, es tūlīt jums parādīšu, ko viņš dara. Kur tie dzīvnieki ir? Vienkārši cilvēki nokrita lejā, es varu paņemt cilvēku? Nē. Es varu aprecēties. Tas ir tik stilīgi. Redzat, jūs pieeit pie dzīvnieku, paņemat, un viņš parādās iekšā. Es vienu, es viņus izglābšu. Visas dzīvnieks izglābšu. Un tu arī. Nē, nevar. Stilīgi, ne? Man piemēram patīk.
Man vajag cūkas paņemt. Jo man cūka nav vispār. Cūka? Nāc. Nē, taigos. Tad, jā, šitā ir ļoti OP lieta, man viņa nevien vēl patīk. Viņi var turēt laikam 5 mobus, cik mēs tur izskaitījām. Bet jā, es šeit pastīšos, ka šeit čestos ir. Un tad došos apakaļ uz bāzi vai nu kaut ko atradīšu pa ceļam. Interesanti. Jā, mēs esam tagad manā bāzē. Tie, kas neredzēja pēdējo epizodu, uztaisīju šito čestrumu. Tas, labi, šito čestrumu uztaisīju streamā, bet pabeigšu šito iepriekšējā epizodē. Kas redzat, man ļoti patīk šis dizains, es viņu, man liekas, nedaudz kaut ko biju pataisījis vēl. Varbūt arī nevaru cienīgi, biju uztaisījis tādu un atstājis. Bet kā es redzat, tagad stūros ir šeit Diamond Furnace, Gold Furnace, Iron Furnace un parastais furnace. Un tad, jā, ko es interesanti dabūju šajā tripā. Es dabūju 20 blazes, jo kaut kur šeit bija blaze spawneri, un es domāju, tur no turienes uztaisīt blaze fermu. Nenormāli labu, tāpēc, kad tur ir kādi 4 spawneri ļoti tuvu viens otram. Tālāk, kas te vēl, mūzikas diski visu laiku vien tie paši 13, divi enchanting table, daudz horse armor, šito te kā jau rādīju, kas ir šitas, es gribu uzzināt, uses, r, recipes, nezinu, es pēc tam pastīšos internetā, ko tas dara, tad es tagad sakārtošu visu pa čestiem, un tad man ir viena ideja, ko es varētu izdarīt. Jūs zināt, ka parasti taisat kaut kādus stilīgus, nu visi taisat tāds parasts lidaparātus vai kaut ko tādu, jā? Es uztaisīšu priekš viņiem garāžu, un es uztaisīšu kaut kādus speciālus lidaparātus, kuri varētu būt pat, nevarētu tos saukt īsti pa lidaparātiem, bet tāpēc, ka šis mods ir domāts lidošanai, es viņu saukāšu pa lidaparātiem. Tāpēc jā, tad paliekat šeit un drīz uzzināsiet, kas tas tāds ir, jau drīzumā TV3. Jā, tātad aizmirstat par to visu ideju, ko es tur iepriekš teicu, es tur iepriekš biju ierunājies tur par tādu lietu, kā... Varbūt es to nebija teicis, es neatceros, bet es jūs iepriekš jau ļoti sen rekordoju. Bet es teicu, ka es gribu uztaisīt kaut kādus lidaparātus, kuri neizstās pēc lidaparātiem, bet izstās pēc mašīnām. Tātad tā ideja pagaidām nedaudz izskritīs uz vēlāku, jo es izdomāju uztaisīt Netherwart fermu. Tie, kas nezinu, kas ir Netherwart ferma, tā ir. Es teicu parādīšu, kas ir Netherwart. Vart, nezinu, kā viņi sauc, nedar kaka. Kur viņi ir, man neko tur viena auga. Jums varētu prasīt, kāpēc tev vajag šitos sūdus, Nedarvart, jā? Nedarvart, es nezinu, jā, Nedarvart. Kāpēc tev vajag šitos sūdus? Man viņas vajag tāpēc, lai uztiesītu poišanus, jā. Potus? Potion? Jā. Lai varētu iznīcināt skeletus, jo TNT ļoti dārgi izmaksā. Un poušani neizmaksās ne uz pusi tik dārgi, jo tur vajag tikai melonis. Un melonis fermu es arī taisīšu, varbūt šeit blakām kaut kur tādu turnu uztaisīšu, vai nu kaut kā citu dienu, bet jā. Tātad šitā būs telpa, kur būs iekšā Netherwart ferma un kaktus ferma, jo es līdz jums parādīšu, cik šis kauns ir liels. Es nezināju, ka šitas kauns ir tik liels, man likās tikai tas kauns ir liels. Izrādās, ka šis arī ir masīvs kauns. Kā jūs redzat, viņš ir diezgan liels, pietiekam liels priekš maniem plāniem. Tātad, kā šitas viss iztīsies, es centīšos jums paskaidrot. Tad tu ej iekšā, būs tā kā dizains tāpat kā man tur viss, tāds vienāds. Tu vienkārši ej iekšā, un priekšā tev stāvēs Netherwart ferma, kad tu skriesi pa kreisi. Tālāk, te kaut kur būs kaktus ferma, tikai, nu nebūs šeit atsevišķi ieja, bet būs iekšā te. Sapratāt? Nē, nesapratāt? Labi, tas nekas, es jums parādīšu, kad es kaut ko būšu pabeidzis. Labi, es FIFA ķersies pie darba. FIFAM daudz jāstrādā. Tātad pašlaik izstāsts šādi tā priekšmājai, un man viņa ļoti patīk. Te bija kalns priekšā, un es nedomāju viņa jaukts, domāju viņa atstāt kā ir. Tāpēc, ka izskatās, tā kā viņš būtu uzbrucis virsū tai mājai, un šeit ir tā kā pamests diezgan. Es šeit pēc tam vēl saudzināšu vai saudzēšu to te grēs, un lai šeit izstāsts nedaudz pamests. Jo man patīk tāda sajūta, ka ir pamesta. Šito vietu man ļoti, nu nezinu, man viņa patīk šitā vieta, bet es nezinu, kā es viņu turpmāk taisīšu. Labi, man nevajag vairāk šeit taisīt, bet es nezinu, vai tur augšā likt tā kā steiru, kas iet iekšā uz zāli. Nu, es nezinu, cerams, ka jūs sapratīsiet, kas iet iekšā uz to pusi. Un vai, nu, atstāt šitādus slabus. To es īsti vēl nezinu, bet man jā, man kopsumā patīk šis dizains, tāpēc jā. Tātad sākumā iztīsies tāpat kā šeit. Tāpēc jums aizskriešu fiksi. Nav ātrāks veids, kā pārvietoties. Un jā, tātad sākumā iztīsies šādi.
Šitādas jau esmu uztaisījis nedaudz tur. Tikai šeit būs kablstons jāuzliek. Būs koks šitājies un sāksies šitāds viens periods. Tad viņš griezīsies pa kreisi un turpināsies uz to pusi. Cerams, ka es izskaidroju normāli visu, cerams, ka visu sapratāt. Jā, tad es turpināšu kaut ko darīt, strādāt. Fīvs visu laiku strādā, kā jūs redzat. Nem visu laiku. Viņam neviens neliek mieru. Nabaga ronis nedrīkst vairs strādāt. Kā tas ir? Izmantot dzīvnieku savā labā. Tas izklausījies bišķi dīvaini, bet nekas, mēs visu piedodam. Šeit bija cobblestones un šeit bija koks. Man ir koks? Jā, man ir koks. Protams, ka FIFA ir koks, kāds savādāk. Un šitā te. Un tad sākās tas dizains. Labi, tad iešu, strādāšu, izrakšu caurumu sienā. Un tad jau redzēsim, kas man sanāks. Un jā, droši vien tas priekš jums bija ļoti, ļoti īsts brīdis, bet esmu daudz strādājis. Es no sākuma nevarēju izdomāt, kā izdarīt vienu lietu, bet jā. Ārpuses jau, man liekas, jums parādīju. Jā, es jums parādīju. Re, kur jau ir progress, esmu uztaisījuši tās sienas. Šeit būs tā kā, kur ir tādi stūri, te būs tā kā viens šitāds. Pavisam vienkārši. Šitā vieta man nepatīk kā iztās, bet nekas. Šitā vieta iztīsies tā kā mans čestrums, jo var redzēt kaut kas bišķi līdzīgs manam čestrumam ir veidot šeit, bet te īsti nav tās vietas arī daudz. Un šeit ir galvenā vieta, kur vēl nav pabeigt, jo jāuzliek ir griezti. Pēc cik es šeit daudz nenākšu, nekā ar strādātā ferma. Čik, un viss. Tas ir automātiski viņi savāc visu. Es līdz uzlikšu ļoti skaļu. Dzirdiet, ka tur ir minecarts, griežas apkārt ar hopperu. Tas visu savāc, tiec vai noķeršu tagad viņu, ka viņš kaut ko savāc. Tas viņa jāuzliek kaut ko šeit. Viņš tagad tikai apstājās tajā stationā. Un līdz jūs redzējāt, kā savāca viņš soul sandu. Soul sand vietā būs nether ward, kaut vai manī nav līdzi. Un es nezinu, vai kā viņi īsti augši tie augi, ne, bet nether ward, vai viņiem vajag uguni, vai viņiem vajag kaut ko tādu. Vai viņiem vajag gaismu, vai viņiem nevajag gaismu, es īsti nezinu. Tāpēc jā, es šito taisīju uz cerēšanu, ka viņi augšanī zemē, un uz cerību, kad viņiem neko nevajag. Tad labi, tad šajā iztās šī istaba. Te ir 63 vietas, kur tu var uzlikt to te nether vartu. Vartu vai kind of sets, jau aizmirs. Un viņa šāda tā pavisam vienkārši. Jūs varētu redzēt to, kā tur ir apakšā. Labi, jā, jūs varētu redzēt, kad apakšā ir tās sliedes saliktas tā, ka viņi griežas. Un jā, tas arī viss pagaidām, ko esmu izdarījis. Wow. Un man saplīsa X, tāpēc man ir jāmaino ar rokām. Un jā, tas ir pagaidām viss, ko esmu izdarījis. Tagad tikai šeit ir jāuztaisa grīda. Un tas laikam būs arī viss šajā epizodē, bet nē, tas bija joks. Haha, smieklīgi, ne? Es vēl uztaisīšu tās lidojošās mašīnas, kuras jums gribēju parādīt. Un tad būs viss. Tāpēc jā, atkal Fīvs nevar neko darīt. Atkal jāķerās viņam pie darba, ir maziņš Fīvs vienmēr strādā. Pilnīgi asara viņam nopil. Labi, tad jā, šeit es uztaisīšu pagaidām kaut kādu barikādi, ka tur nav jāgiet. Nē, es vienkārši atstāšu tāpat. Savākšu tās šitās visas itemes, kas man ir šeit palikt aiz muguras. Un jā, došos apakaļ strādāt. Uzlikšu šeit grīdu. Un sākšu taisīt mašīnas. Labi, tad tu līdz bašu apakaļ. Un jā, tad esmu pabeidzis tu grīdu likt, un es gribēju jums parādīt, ko es uztaisīšu tagad. Bet es to taisīšu ar jums, skatītāji. Tad man ir 4 vuli. Tas ir 3 vuļi, man vajag 4 melnos vuļus. Man vajag crafting table, tas būtu ļoti labi, ja būtu crafting table. Re, kur ir crafting table? Un jā, tad man vajag uztaisīt šitos 4. 1, 2, 3, 4. Tad man vajag uztaisīt šitos, nezinu, visus kaut vai. Tad man vajag uztaisīt šito te stūri. Stūri vajag uztaisīt. Tad man vajag es aizmirsu, kā viņi sauc to modu židātēm. Tad man vajag airu un koku. Un man vairs nav koka, labi, es aizskiršu pakaļ kokam. Kā jūs redzat, te ir visa grīda pabeigta. Un kur bija koks, reku pa labi, man liekas. Šeit, jā. Paņemsim, te ir plenki? Jā, plenki ir. Tad man vajag vēl kvarcu. Kur ir kvarcs? Jūs tagad domājat, kam tev kvarcs, Fīv? Es jums pēc tam parādīšu. Cerams, ka man pietiks kvarcs. 35, tas diezgan maz. Tas ir priekš, nezinu. Tas ir ļoti maz. Bet cerams, ļoti ceru, ka man pietiks. Tātad, man vajag uztaisīt 4 šitos. 1, 2, 3, 4. Kas tāds ir, kas tur rakstīšu čatā, es nezinu. Man vajag 2 šitos. Man vajag stiklu uztaisīt. Šito melno stiklu. Man vajag uztaisīt plāksnes. Tad man vajag uztaisīt. Ko man vajag uztaisīt? Man vajag kvarcu uztaisīt blokus.
Cerams, ka pietiks. Nē, nepietiek. Čirt. Man vajag vēl kvarcu. Nopietni. Man pietrūkst viens kvarts bloks. Es ienīstu nederu. Man vēl jāskrien būs tālu. Nekas izdzīvosim. Iztiksim pagaidām bez tās fīčas. Ok, tad sākšu būvēt, ko es gribēju jums parādīt. Nē, mums jāuztais ir šitas te. Tad šitā bija cerams un šitā. Šitā? Jēj. Mēs to izdarījām, chat. Mēs to izdarījām. Es pateicu chat nopietni. R.I.P. Es tā kā streamot, bet nē, es nestreamot. Kur ir šitā blokēja? Rekur. Tātad man vajag uztaisīt tagad platformu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaut vai. 1, 2. Šitādu platformu, tad vajag nomainīt šitos blokus pret melnajiem. Tas izklausies diezgan rasistiski, bet nekas. Mēs vienmēr esam, mēs esam tādi. Jā, šitiem te vajag nomainīt pret melnajiem. Kur šeit ir skaistie melnie. Tad vajag uzlikt šitos, šitos te šeit. Tad mums vajag uzlikt turpināt šito te būvēt šitādi. Tad mums vajag, šeit būtu tie slabi vajadzīgi, bet pat cik man nav slabi, tagad es varēšu iztikt bez slabiem, uzliksim tādus blokus. Tad mēs uzliksim šitos te airbaloonus. Es teiktu visu taisno galvas, cik grūti atcerēties visu mašīnu. Tad mēs liksim stiklu, stiklu šitā te. Es nofēloju nekas, iznīcināsim to stiklu. Man vajag karpetu, man vajag karpetu. Pēc tam es uzdiesīšu karpetu. Tad bija šitiens vai šitiens vēl liek? Šitien. Un pēkšņi viņš nomainījās, skaidrs. Labs serv... Re, kur ir mani stikla gabali. Re, kur šitien te jāuzliek stikla gabali. Te ir jāuzliek leveri, kur ir lever. Re, kur. Jau bija pareizi. Pareizi, tad šitien te jāuzliek ir... Tā kā, kā viņas sauc? Tā kā diskiem. Tādas kakiņas. Nē, šitā taisīja, ja? Šitā, viens, un man vajag divus. Divi. Lai uzlikšu šitām priekšējām riteņiem. Un tad man tikai vajag atrast motoru, kā uztaisīt. Man vajag ūdens baketu. Un pie reizes... Nē, man vajag tikai ūdens baketu, man nevis neko nevajadzēs. Un karpetu, pareizi balto karpetu vajag. Kur te ir ūdens bakets? Reku pie airuna jābūt vienam ūdens baketam. Un jāpaņem ir airuns, un... Un man vajag vienu furnesu, laikam. Tad man vajag... Nē, es ne tā izdarīju. Pirmais uztaisīšu karpetu. Tā netaisīja karpetu, šitā taisīja karpetu. Man pietiks ar sešiem. Tad man jāuztaisīja ir... Furnes... Es tagad taisu no galvas, es aizmirsu, kā taisu vat šito lietu, kā tur sāc šitā. Ok, šitā... Ūdens bakets un airuns. Furnes... Tadā, mēs uztaisījām šitā. Steam engine. Tūlīt jums parādīšu, kas sanāca. Jūs jau paļabam jau redzējāt, kā es taisu viņu. Sanāk šitāda mašīna. Šeit uzliksim to motoru. Šeit ieliksim šitā. Šeit uzliksim vūl. Mums vajag paēst. Man vajag vēl vūl. Man vajag šitā tevi uzlikt to vūl. Un man vajag vēl vien. Šitā. Tad man vajag šitā uzlikt šitā. Un tadā... Man šeit... Tadā mums ir mašīna. Viņa iztās tā kā mašīna tikai šitie divi bloki, viņa iztās tā kā hammeris īstenībā. Tikai viņš nav hammeris. Kā jums patīk ideja? Ideja jums patīk, cilvēki? Ideja ir 10 no 10, tikai no tagad neiztās baigi labi. Tāpēc, kad ir... Vienkārši šitā mašīna iztās labāk, kad... Kad viņi skatās cits cilvēks, jo no tava perspektīva tu neko īpaši nevar redzēt, bet jā, mēs varam uztaisīt tagad mašīnas. Tā kā man būs garāžas, būšu multimiljonārs, man būs daudz mašīnu. Tadā, šip šeit nevar nosaisties. Uzliksim šeit. Šeit viņš var cerams. Tadā, ok, es neizdomāju par šito. Aizmirstu cilvēki. Es saplēstu tikko kā savu mašīnu. Tadā, mašīna. Visi. 10 no 10, vai ne? Labi, mēs varam taisīt visu visādas mašīnas, un šitiem, piemēram, bija domāti tie slabi tikai viņi. Man pietrūkās viens bloks kvarca. Iešu nedarā un dabūšu to kvarcu pēc tam vēlāk. Bet jā, kā jūs redzat, mums ir tagad superkārs, un es arī citiem SMP biediem tie, kas skatās, var ieteikt kaut ko tādu izdarīt. Ja vienkārši tas iztās beigas stilīgi, tu vienkārši var uzbūvēt mašīnu, kura daļai strādā, nu viņa lido, tāpēc jā. Ja viņa būtu tiešā mašīna, tā kā riteņiem, tas būtu vēl labāk, bet tā ir tikai lidaparāta mašīna. Tad labi, paldies, skatījāties cilvēki, arī jums bija daļai slimais FIFA, labi nē, neesmu slims, cerams, man tikai kaut kāds iesnes bija uz sekundi.
un atā.